Ja jūs mūs redzat un jūs mūs dzirdat, tad es apsveicu, jo aizliegtākais redzījums pasaulē ir atkal ar jums. Bruņa un ģenerāļa Naglas, jeb Naglas un ģenerāls Brunis. Summa nemainās. Summa nemainās no saskaitāmo kārtību. Šodien ir 2019. Gads, mūsu 19. Raidījums, jeb 19. Sērija, un izvēlēsimies vienu no slavenākajiem 19. Numuriem. Ir tikai viens slavens. Ir tikai viens, es nezinu otru. Un viņš ir kokaists. Helmuts Balders. Paldies Balder kungam par to, ka izvēlēties 19. Numuru, bet, ja godīgi runājam, es jūs gribu apsveikt ar dažām labām lietām, ko latvieši nav izdarījuši. Kārtējo reizi neesam bijuši aktīvi, neesam bijuši vēlēti, ievēlējam 5 Eiropa parlamenta pārstāvis, 6, jā, un 2 Krievas piegas, kur tie ir? Nu, uzminiet paši, mīlīši, jā. Ja, ja tikai nesakiet, ka tagad visiem interesē, nekas Eiropa parlaments ir garām. Man vairāk sirds sāp par tiem, kurš neievēlē, tāpēc, ka viņiem maksās kompensāciju. Un kā pirmojai neko nerunāt un būt kuš, ir Griguls kundzei, jo cik ilgi viņai maksās kompensāciju? Viņai visu laiku maksās. Iedomājies, cik viņai... Super, tiekamies centrāla tirgu, zivju paviljonā, ja vajadzēs, aizdosiet mazi. Smirt pēc zivību. Tur smirt pēc zivību, kā mēs zinām. Labi, visi ievēlēti ir, tie precējs, kas nav ievēlēti, arī neraud jums to piķi. Mēs ķeramies klāt sporta notikumiem, jo tas ir paties. Tas ir azartisks, dvēselisks un dažreiz ar piķi saistīts. Bet mēs sākam ar to, kas tikko ir beidzies. Hokejs. Pasaules čempionāts, jaunie čempioni. Cik dīvaini sakritības, ne? Pirms 9 gadiem Bratislavā tas pats treneris, Zelts pret Zviedriem, tagad paiet. Tu domā, kāds augšējās krūvijas groza? Es vienkārši vēlu sāk ticēt taviem tiem numerologiem un astrologiem. O, pareizi, bet par to mēs citreiz parunāsim. Jā, 9 gadi panāk, tas pats treneris. A, tu zini labāko vēl vienu štrifu, kas tur notika? Nu? Piemēram, krievi nopirka to dārgāko ģērbto, tu zini? Nopietni. Bet Somi bija tajā pašā ģērbtovē, kur viņi vinnēja Olimpijā. Saprot, viņi būtu nopirkuši Somi ģērbto, viņi būtu... arī vieta liela nozīme, bet nu, ķeramies klāt, pirms mēs nedaudz apsvēržam Latvijas izlases panākumus. Tu varēji iedomāties, ka Somi šādi to paņem Zviedus, Krievus un uzvarēs Kanādiem? Nu, es teikšu tā, tas ir labs... vispār, nu tāds labs signāls Latvijas izlasē. Tas, kā ar tādu izlasi var vinnēt. Bez super zaļas. Vinnē vienkārši, kas viņiem ir laba skola, pārliecība. Nu, es nedomāju, ka treners ir labāks, bet mēs jau to paši varam. Ar Zviedriem mēs spēlējam, ar visiem mēs spēlējam. Jautājums tikai tai mūsu mentalitātē. Un es arī Twitterī uzdevu jautājumu attiecībā vakar, nu, kas tad ir kāda ir laba panākuma tur. Teicam labi, apmierinoši vai slikti nospēlēm. Tad lielākoties teicam vai labi, bet viens tāds krievu eksperts lielais Novikovs, kurš pateica, ka Hartlis ir izgāzis pasaules, ka mums ir tik labi izlases un ka viņš ir izgāzis, bet neko pa Krievijas izlases nu, neteica. Jāteica pēc Krievijas un Somijas spēles, Krievi arī teica, ka tu Somiju vispār nemā kombinēt neko. Jā, neko visu. Nē, nu Krievi, tak vienmēr visu. Nu, es neteikšu, ka padomu laikā bija tāda propaganda kā tagad, nu, ka Krievi ot, krasnē mašīna. Ja? Jā. Nu, tur no tās sarkanās mašīnas, jā, tur ir ļoti labi spēlētāji, bet kā komanda, kā viss kopā. Nekā nav. Nu, nav no kā tur mācīties. Ja? No viņa tur džeka atbrauc atpūsties, ne jau tur spēlēt labi. Es neredzēju bildes ar Putin bildi. Bija apakšā zem. Bija, ja? Es nezinu. Nē, es tā domāju. Nu, bet, zinu, viņi no vienas galības otrā, no propagandas līdz to, šī tēlo baigos patriots. Pēc tam mēs braucu uz Ameriku, tur viņi uzreiz, nu, mēs neko nezinām. Visu. Jā, īsa atmiņa. Labi, paldies Somijam, jūs parādījāt to, ka viss šajā pasaulē ir iespējams, ja mēs spēlējam hokeju. Nu, tad pieķeramies klāt Latvijas izlasē. 10. Vieta. Hartlīs ir... Hartlīs trešo gadu pēc kāda stabila rezultāta. Desinieks, ja? Jā. Pagājušajā gadu bija ceturtdaļa fināls, tad viņš knapi tika. Šitie arī ļoti tu. Tā kā es tā domāju, ka mūsu tā vieta tiešām jau ļoti tu astotniekam. Ja? Jau kādreiz. Un varēja aizķerties līdz tam četrniekam. Nu, man patīk Hartlī vārdu. Viņš tās, es esmu šeit līdz olimpiskām spēlēm 2022. Gads Pekin. Un visus līdzjūtēs nomierināja. Tātad šī izlase strādās līdz 2020. Un es saprotu, ka arī pasties, kā viņi saķērušies šeit, ja? Nu, ka tā izlase, nu, ka vislabprāt brauc uz to izlase un spēlē. Un viņi spēlē vien labāk. Jā, okei, okay, tur pietrūk pa bišķītim, ja? Bet mēs redzam, ka tas hokejs paliek labāks, interesantāks, atraktīvāks.
Un no 2021. Gada spēlēs uz maziem laukumiem, jo to Treķeks bija pateicis. Tā kā es domāju, ka šitai izlasei ir nākotnē. Jā, un prieks par to, ka puiks arī intervijā saka, nevis mums ir viena svarīgā spēle turnīrā, bet mums ir katrs svarīgs, un mēs domājam par medaļām. Nevis... Tas ir viņi visi turnīri mači nospēlē bez... Stabili. Jā, stabili, bez tādiem 1-9. Atceries, kā kādreiz bija. Jā, mēdzām. Visas stabila, visām sitās. Nu tur, forš, nu forš. Tiešām. Paldies, paldies, paldies Somijai, paldies. Nu jādod ir kam tu dos, jā, bet, Kārtliem. Ne, es domāju, mēs tomēr iedosim, ne, es domāju, mēs iedosim Somijam. Ā, Somijam. Iedosim, no, viņam zelta. Jā, pirmā vai 10. Vieta, tomēr jā, un tas ir forši. Nē, bet Somijam, ka viņiem ir piek, viņi ar 5. Izlasi atbrauca. Nekas. Tu tad izsauksim āmuru. Nekas viss kārtībā. Bet kamēr mēs neesam atraduši āmuru, atgādināšu arī to, ka Aizokeānijā turpinās NHL spēles, un tur arī tāds patīkams notikums komandai, kas 49 gadus nav tikusi Stanley kausā. Jā. Nav tikusi Stanley kausā, un tagad to izdarījusi ir. Jā, nu es teikšu tā. St. Louis gada sākumā bija pēdējā vietā. Tas ir visinteresantākais. Rietuma zonā. Janvārī vēl pēdējā. Jā, vēl pēdējā. Un tagad viņi finālā, un nesaka 5, ka viņi nevinnēs. Ja? Bet ļoti interesants stāsts, kad viņi bija finālā 49, viņi arī spēlēja Boston Bruins un zaudēja 0-4. Tā kā nu, viņiem, nē, man šīs sakritības vienmēr rāda, nu, un tur ir kaut kāda akal, kā tu saki, numeroloģija vai kaut kas. Kadrā gadījumā Boston ir stiprāka komanda. Viņiem ir mājas priekšrocības, es saprotu arī. Bet finālā tāpat neiekļūst. Jā, bet rietuma zona bija diezgan maktenīgi spēcīga. Ja? Un tas, ka St. Louis izcitās, ja, blues. Nu, vienmēr jau patīk pārsteigumi, kas nav basketbolā. Tieši basketbolā kā? Nav tāda pārsteigumi. Ja, tur pirmā, otrā komanda. Ja? Bet šeit komanda, kas dabū pēdējo vietu. Tas ir... Nē, nu, patīk šitie comebacki. Ja es būtu Amerikas... Tu tā zini, Champions League'ai comebacki un teikt comebacki. Ja es būtu Amerikas Latvijas, es teiktu, tas ir amazing. Tas ir very amazing, kā ko dar Blue Jacket. Jā, nu, bet tūliņi sāksies. Es saprotu, šonakt jau sāksies pirmā spēle. Blue Bruins. Tagad sekosim līdz. Mēs arī nākošu nedēļu par to parunāsim, kā ies. Bet tā kā, nu, NHL Stanleys vēl ir dzīves, kā saka. Ja es būtu Amerikas Latvijas, es teiktu, you must see it, ja? Ok, paldies par hokeju, hokejam liek pam punktiņu, dodamies tālāk. Diezgan vasarīgs sportējs, bet spēlē arī zemā, uzmanēt, kas tas Pagāpēc, ir. Pagāpēc, pirms varbūt pasaka kaut ko skatītēm, lai viņi rakst un tā tālāk. Labi. Pēc valdu pieprasījumu. Man krekliņi nav, es speciāli uzvu hudu, jo ar akli ir augsts, bet es esmu gatavs tur novilkt, atdot. Hudīs balvā tam, kurš uzdos interesantāko jautājumu, vai komentēs mūsu tieši raidi. Tātad tieši jā. Raidi, sākot no šī brīža. Un arī iedos kaut kā jiftīgi. Jā, mēs iedošam šoreiz silto ancuk, jo tuvojās Jāņu, kā mēs zinām, Jāņu laikā. Vienmēr līst. Es prāku stodi un līst lietas un ir augsts, bet nekas, ja? Tātad rakstiet un komentējiet un uzdodiet jautājumus. Futbols, un šeit mēs gribam pieskatīties uz reizi nākotnē pasaules čempionāts, kas notiks 2022. Gadā. Un kur? Karstajā Katarā. Katarā, jā. Nu, tie ir dīvaini cilvēki, nu labi, bet viņi nekam tur atdzesies to gaisu kaut kā. Jā, jā, nē, es nezinu. Nu, principā, nu, tas sākuma projekts bija 48 komandas. Iedomājies, cik tās valsts vispār spēlē futbolu un 48, kas tur sabrauk. Nu, iedā, Katara jau tik maz valsts. Kā viņi tur viss, nu, tu iedomājies, skatītāji. Viņi spēlēs trijos līmeņos. Viņi pie prāta nāca un tomēr atstās tās 32 komandas un atstās veco formulu. Bet vispār jau, kāpēc viņi vispār šīs komandas vispār aicina vairāk? Nu, lielāks tirgs, vairāk naudu, vairāk brauc, skatītāji brauc, viss notiek un tā tālāk. Katrā gadījumā, nu, kas man Katarā patīk, tas, ka mēs esam apmēram vienā laika zonā. Un tad mēs varēsim skatīties, nu, mēs normāli. Skatītāji pasaules čempionātu, vai pasaules kausa skatīties, nu tā savās cilvēcīgi, laikos. Cilvēcīgi, jā. Bet kādā, nu viņi jau tur spēlēs citos laika apstākļos, tā kā. Bet es zinu, par ko domāju. Es domāju, ka nu čempionāts būs 2022. Gadā Katarā. Kur Katars izdevīgums? Ok, Krievijā viņi piķi atmazgāja, vienkārši uzcēla 8 stadionus un 39 tūkstoši mājas, ja, bet kas Katarai pa labu nāk, es nezinu. Nu, Katarai jāpazīmēs, viņiem ir gāze. Ļoti daudz viņiem ir, nu, money, kā saka, money. Jā, nu, bet viņiem ir tagad arī tāds karstāvoklis bišķi ar Saudi Arābija pa Jemenu tur cīņa notiek, tā kā. Skatīsim, jā, es laiks vēl ir. Nezinu, kad tik viņi tur nesāk karot, zini, tur ir. Ok. Lūksim Dievu vai Allahu, lai katrā visu mirs. Ir tāda dziesma latviešiem, seši mazi bundzinieki. Ja mēs dziedātu futbola himnu, tad būtu seši mazi bučinieki, jeb buči, zelta buči. Nu, Messi, nu, laikam, jā, nu, mēs nevaram neaiziet garām, kad sasto buci dabūs, jā, 36 goli.
La Liga. Zelta būtu dot par to, kas visos čempionātos visvairāk gols iesit. Nu, ne viens no 3-6 ekupājas. Es teikšu tā, nu, Čaļi zaudēja divus mačus svarīgus. Liverpoolē vienu, mēs redzējām 0-4. Un tagad zaudēja viņi vēl vienu maču, Karaļa kausā zaudēja Valencijā. Ja? Un viss, nu, tā komanda zaudēja divus izšķirošus spēles, lai sezonu slikt. Jā, nu, tā, Mesī varbūt zelta bumbu nedabūs. Nē, nu, iet pa runu, bet viņš jau spēlē fenomenāli. Nu, tas ir tāpēc, viņš vienkārši gribas dabūt šo naglu. Jā, nu, viņam jādod. Mēs dosim, bet par futbolu mēs jau turpinām. Paldies, apsveicu to Mesī, ja kas piezvanš šis kucīt. Jā, bet vēl viņš pa 21 golu apsteidz gan Suārešu, gan Benzemā. Tā kā, un kāda La Liga viena no stiprākām līgām. Ja? Bet, un kad ir tāda starpība? Nu, drausmīgi, kas tur nav. Spānijas futbols jau diezgan ir rezultatīvs. Jā, un ar to es gribēju teikt, ka tas nav vienkārši Mesī paveicās. Normāli Džekiņš forši spēlē. Ok, bet nu viņa bēdu brālis, vai nu, kam šogad nav neviens bucis, tikai tās, kas kājās ir. Nu, viņam arī tāpat ir savs Itālijas Scudetto. Jā, Cristiano. Jā, Cristiano. Ak, viņš dabūs? Jā, bet viņa treneris Allegri pateica, ka viņš ies prom. Un tagad sākās, kurš tad būs Juventus treneris? Un? Sāk runāt pa Guardiolu. Jā. Un, tad, Guardiola ko izdarīs? Viņš ir bijis čempions Spānijā, Vācijā, Anglijā. Jā. Un viņš aizbūs uz Itāliju. Nu, tik Francija, ja? Nu nosacīt, nu tad viņš būs to lielo riņķi izgājis. Nu sākās jau presē, kad viņš būs, bet Ronaldo grib Mourinho savu Portugāli, ja. Savu Portugālu, ko spēlē Manchester United, nav bija diezgan skaļi apmanies. Nē, viņi nebija Manchester, viņi bija kopā Real Madridā. Real Madrid arī? Jā, viņi bija, bet viņi mīl viens otru, viņi strīdās un sitās. Nē, es zinu, kad viņiem tur bija konflikts galā Realā. Bet kāpēc viņš grib Mourinho, es nezinu. Ja? Tā kā, es domāju, starp citu Juventusā būs jāizvēlās treneris, izvēlēt no tā, un arī jāpaprasa būs Ronaldo viņam. Nu, Ronaldo, ko kādu viņu attieks. Jo Messi arī prasē, sabiet, viņš aizstāv Valverde kaut gan ļoti daudz ir kritiķi. Labi, lai veicās Ronaldo, viņam arī jāpieņem lēmums galgalā. Bet ir kāds cilvēks, kurš ir, nu, zin, ir Old Traffords un ir Old School. Un ja runa par Sir Fergusonu, tad viņš ir izmests no Old Trafford. Un arī tagad viņš dabūja insultu, viņš atgriezās. Bet kas ir interesantākais? Kad no viņa viss klubs, nu tā vadīšu, tā virhuška, kā Krievi saka, jā, no viņa, nu, viņu padomus vairāk neklaus. Viņš ir ļoti dusmīgs, jo viņš negribēja Solskjaeru, viņš gribēja Pochettino, viņš gribēja Tottenhams treneri. Jā. Nu, viņi pasūtīja, paņēma un apsties. Un es domāju, kad viņi ir iebraukuši auzās, ja? Jo Pochettino tomēr, nu, viņš parādīja Tottenham, kas viņš kas ir pa treneri. Kas ir? Un es domāju, kad to vispār Manchesteras vārdi ir uztaisījis, nu, pēdējos gadus ir uztaisījis Sirs. Nu, kā viņš sauc, boss, ja? Jā, bet Sirs, jā, nu viņam pat Sir iedeva, ka viņš, es atcīt, palika 20 gadu, kā viņš vinnēja to leģendāro spēli Barcelonā pret Bayern, kur iesit tādī kompensējumā laikā divas gols. Tā kā, nu, viņš ir unikāls, bet, nu, nepatīk. Man arī nepatīk, jo cilvēks jau labi pazīst futbolu. Nepatīk, jāizmirst vecos. O, re, ko ir. Vai jautājumi, lūdzu? Jā, ir jautājumi. Daži par hokeju, bet par tiem mēs beigās parunāsim. Bet par futbolu tēmu Morits Roberts Mūrnieks prasa. Mārtiņš Nungurs. Vaicā, kurš uzvarēs UEFA Champions League? Jūsu prognozes un kāpēc? Oi, šitais ir interesants. Nu, es teikšu tā, ka... Bail tagad teikt nu, Liverpool, ne? Nē, nu, Tottenham viss būs atpakaļ. Viss Kane, viss... Bet vai tas nāks pa labu? Es nezinu. Tagad jautājums, nu, it kā Liverpool ir tā, Klops ir neveiksminieks. Nu, viņiem ir uzlikts tādu birku. Viņš neveiksminieks, nu, ka viņš nevar vinnēt izšķirt. To Mourinho saka. Mourinho visu laiku skandīja, nu, tur Liverpoolē viņš neko nav vinnējis. Ot, man te es vienreiz neko nevinēju, man dzenārā viņš tur strādā. Ja? Nē, nu, es teikšu tā, labāko futbolu lādu ir Liverpool. Bet tur atkal futbols ir tāds, nu, vien moment... Viena spēlētāja. Vien moment gadījums būs. Kam kur paveiksies, atceramies Salaks, kā tur plecs sačikarē, kā viņi nosēdināja. Salaks spēlēs? Visi spēlēs. Visi visur spēlēs. Un jautājums ir tas, kas ar ko beigsies, es nezinu. Bet katrā gadījumā SS Klopa, trenera, teiksim, fans, un es gribu, lai vinnēt Liverpool, es saku, lai Liverpool, tu? Labi, nu, es arī par Liverpool, bet es teikšu Tottenham, tāpēc, lai tev nebūtu tā kā 2-0, jā. Es par Tottenham, tāpēc atbildes mums ir, nu, kā redzat, nevienozīmīgas. Nē, labi, mēs esam par Liverpool. Labi, jā. Es par Tottenham. Viņi pelnīšu, tāpēc, ka viņi pagājuši gadu izsit Manchester City, Pačetino. Stiprāko komandu, tā ir Barcelona izsit. Jā, Klops neveikšnieks pats pateica. Ir vēl kāds jautājums, ne, es dodu naglu Messi, mēs tev iedodam naglu par brīnišķīgo sesto buci.
kā jau es teicu, brauc pakaļ. Nākošais ir septiņi bundzinieki. Super, super. Dodamies tālāk. Mums ir groza bumba, basketbols. Un te, nu, mēs varam nedaudz, tā teikt, mētāt akveņus, jo mums tas patīk. Pa labu, pa kreisi un uz augšu. Anārs Bagātskis. Ukrainā. Ukraina, tas nozīmē? Ne, nu, viņam Ukraina nav sveša. Viņš strādājis bija savā laikā Budi Veļņikā un vēl kaut kādā komandā. Viņš tur ir čempions bijis, viņš tur pazīst, ja. Nu sākuma pozīcija bija tā, ka viņš tur uz, nu, kā saka, bija tie naudas prasījums bija diezgan liels, nu es saprotu, ka viņš ir, kā saka, vienojušies. Iedevs atlaidu. Jā, un bet nu kas ir Ukraina? Ukrainā ir NBA spēlētājs. Ir viņiem nav slikta komanda, ja, un es teikšu tā, kad sākās Eiropas atlas, kurā arī piedalīsies Latvijas izlase, un es nezinu, vēl nav notikusi nekāda izloze, iespējams, ka viņi tiks vienā grupā, un atkal viss tas bardaks būs saistībā ar Eirolīgu, ka mums nelaidīs, jo FIBA ar ULEB vēl nav vienojušies, un iespējams, kad atkal viss tā epopeja sāksies. Bet, nu, apsveicam, atradis darbu, labāk, lai un darbs ir ļoti labs tādā ziņā, ka īsts. Jā, jāstrādā. Jā, jā, un galvenais, lai tur samaksā viss un jāstrādā. Jā, viņš jau klubā grib strādāt. Tā kā, jā, tā kā viss. Anar, mēs par tevi turies. Paldies par to, ko es darīšu. Nu, lai tagad vietās Ukrainā. Lecam lieliem soļiem galopā pāri visai Okeānijai. Nu, es neatceros. Nu, kur vēl pēdējā, nu, pēdējā no komandām 5 fināls pēc kārtas? Pēc nu, pēdējā bija Boston Celtics. Bet tas bija sen. 60. Gados. Desmit reizes pēc kārtas. Bills Russells jā. Bija vēl spēlē. Tad, kad viņam pietrūk pirksti tik daudz jā, bija. Jā, jā. Nu, bet es teikšu tā, ka Golden State Warriors vispār ir kaut kāds unikums. Ja? Un vispār pa viņiem var daudz stāstīt. Mums arī būs rubrika ģenerāls pret bookmaker, kur mēs tiešām analītiski paanalizēsim, bet šeit divos vārdos var pateikt vien. Lielākā intriga nav tur, kas vinnēs, bet lielākā intriga, ko tas Durants tur dar. Amerikā pārunā viena lieta, ko viņš tur dar, tāpēc, ka bez viņa labāk spēlē, tinies prom. Viņš atkal saka, nē, vecīši, bez manas tur nekas nebūs, bet tā arī ir. Viņš visu regulāro vilku uz sevim. Tie divi čaļi, nu, nevilktā. Tur manies, nekā reiz, ne. Tiem bija traumas. Bet tā komanda no izskatās, nu, pirmkārt, viņi tik veidot, nu, kā saka, dabiskiem ceļiem. Jā. Nu, tad draftēts, tur savākta. Nu, sadās ekoloģiskā, ekoloģiskā. Un viņa tēvs bija Džeris Veskas uz NBA zīmes. Viņš ir to komandu izveidojis, Durants atnāca, tāpēc viņi sāk neieredzēt neviens. Saprot, visiem patīk tas vecais modelis. Nu, un tāpēc apakaļ būs Kazins, būs apakaļ Durants kaut kad, nu, negrib neviens, lai viņi vinnē, bet 5 fināli tas ir unikāli. Tas ir unikāli, bet mēs no Golden State, tas atvainojas Toronto Raptors, tu kanādieši, nu, tomēr pirmo reizi. Toronto Raptors ir vēl viens, kas unikums. Palīdzēja Drake's, ja, tavs draugs, kas labi. Jā, jā, kurš tik aktīvs palika pēdējā brīdī, nu, ka pat palīdzēja vinnēt. Bet kas ir Toronto? Toronto ir jaunais Michaels Jordans. Kavais Leonards tur tais tāds brīnums, viens pats. Ja kāds vēl neatcerās, Philadelphia spēle pusfinālā. Philadelphia spēle pēdējais metiens, 4 reizes atcitās pret Stīpu un iekrīt iekšā. Tad, un viss, un no tā brīža veiksim ir Toronto pusē. Nu, viņš iedeva to veiksmes faktoru, bet man pozīcija no Golden State daudz stiprāka komanda. Okay, ja tad kāds mums uzrakstīs jautājumu, kurš uzvarēs finālā, tu saki Golden Warriors. Ja nenotiks nekas ekstravagants, nu Golden State ir ātrums lielāks un viņiem ir iespējas manevrēt. Nu, vesels stāsts. Labi, lai tā arī būs. Katrā gadījumā apsveicam Toronto ar pirmo finālu austrumos. O, super. Mēs iedosim nagliņu Toronto par to, ka viņam ir fināls. Negadās bieži, ka kāda kanādiešu komanda tiek NBA finālā, bet savukārt, mīļie skatītāji un klausītāji, ja jūs... Jurassic Park, jā, viss. Jā. Ja jūs nokļūstu Dallasā un jums jāizbrauc un taksometri saka, brauksim gar Novicka Street, jūs sakiet, jā, ir tāda Novicka Street, Dallasā, Dirkam Novickam, jūs nosaukums. Jā, bet tagad tu pasaki vienu, nu tad cilvēks, kurš ir radējis visu savu karjeru vienam klubam, nu viņš ir pelnījis, piekrīt. Noteikti. Jā, bet Fricis, tas jau nav kaut kāds tur Vācija, nu kaut kāds amerikāns vai kas.
tas ir Fricis, kur Fričs vārdā nozaucas. Viņš ir unikāls tādā ziņā. Bet, nu, trakākais jau ir tas, Tas tā kā Fricis, kas ir pārmetums? Nē, nu es domāju, nu, kad cits tautības, ja, kas dzīvo Vācijā, ja, nu, kad no Latvijas Porziņģiela arī varbūt Paklaus, būs es par kādu. To domāju. Pagaidi, ģenerāli. Amerika ir visu iespēju zemi. Varbūt Feliks vietā, varbūt Feliks būs. Feliksam būs rajons. Feliksam būs rajons, KP būs iela. Dūru iela tā. Jā. Jā, tā kā mēs novēlam arī, jā, ja, nu, nu, ja Novickim, tad, nu, tad tur gan daudz tie serbis stāv rindā, kur ir gribas tos ielas. Nē, bet, nu, katrā gadījumā unikāli. Pavērosim, kā tad Novickim iestājā pēc karjeras periodā, jo katram ir baigi grūti tā pārējais periodā. Transformācija. Transformācija, kā viņi notiks, viņi transformācija. Adaptācija, visādi citādi svešvārdi. Nu, neko. Iedomājieties, jūs kādreiz prasat autogrāfu, jums nedod paiet kāds laiks, jūs esat drafta pirmais numurs. Un spēlēt ar to pašu spēlētāju. Ar to pašu. Es vienkārši definēju viņam ar slapdu vielu ievilkt. Runi par Zionu, jā? Jā, nu kā, Zions pasūdzējās, ka viņš savā laikā ir prasījis autogrāfu no Anthony Davis, un viņš viņu pasūtījis, jā? Un tagad abi pirmie numuri draftā izliktie tiksies vienā komandā, es gribu zināt, kā Davis par to nokomentēs, jā? Nē, es domāju, publiskai interesē, kāpēc viņš neiedāv, kāpēc viņam deguns augšā vai kas viņam, jā, tā kā... Nu, Zions vēl nebija izaudzis, kā bija jāskatās uz leju, bet tas ir interesanti, jā, dzīvē viss griežās atpakaļ, tu nekad nezini, ko ko tu spēlēs, tāpat kā KP Alex bija Dirks Novickis beigās vienā komandā. Jā, vot tas ir tas, kas, kad dzīvē kaut kas saskrienās tā, kas forš, ir tā rālka. To sauc par forš. Dodamies tālāk, vai tev pārsteidz tas, ka CSKA čempions? Daudz tu tak zini, man CSKA nekad nav patikts. Nu, tāpēc es man, par to. Es, nu, Bet variantu viņam nebija. Bija Facebookā baigi interesants gadījums. Es tur biju, viens bija CSKA čempioni, ja, un, es biju, un viņi bija piedz... Nu, bildē bija pieci spēlētāji, viss melnē. Nu, viss ārzemnieki. Jā, nu īsti tas kā. Es rakstu, kur tiek kāds krievs un tiek. Un krievi arī panesās. Nu, viņiem ar tas nepatīk. Nu, ka krievi tur ar lomu nemer. Nu, kādreiz. Nav. Tomēr, nu, jābūt līderiem kādam krievam, kurš tur vēl kaut, nu, nav viņiem. Nu, kaut kāds švets būtu, nu, kaut kāds nobērs. Nu, kaut kāds tāds, kas tur ir līders, jā. Ja? Nu, redz, viņi izvēlās citu, viņi spēlē uz rezultātu vienalga, ja? Nu, bet krievi izlas, kā paliks vien švakāk un švakāk, tāpēc ka, nu, tāda situācija. Jā, nu, CSKA galvenais ir CSKA čempioni, kas tur apakšā, tas galīgi nevienu neinteresē. Mēs naglasti piešķiram ik pa brīdim Žalgirim, arī viņu trenerim, un ir pazibējusi informāciju, ka viņš paliek. Paliek. Es teikšu tā, nu, es godīgi sakot, nezinu viņu to inside informāciju, kas viņam tur galvā ir. Inside no zinušajo? Sirdsapziņu? Jā, nē, bet tas, ka viņš ir tāds patriots Žalgiri un grib strādāt vēl, kaut gan es domāju, viņam ir diezgan labi piedāvājumi. Nu, viņš ir diezgan adekvāts. Es pateikšu, kāpēc. Tāpēc, kad parasti visu laikā kaut kur otram, man es iešu tur. Bet viņš ir karalis tur, ja? Un Žalgiris, nu, par šiem diviem gadiem, nu, vienkārši ir satricinājis Eirolīgu. Un šeit ir viņa, nu, tas ir viņa nopelns lielāko ties, ja? Tā kā, nu, mēs visi slimojam par Žalgiri, mums patīk arī viņš kā treneris, un atkal varēsim nākošu gadu Eirolīgā sekot. Jā, tas, ko viņš paveic šajā sezonā, tiešām bija, nu, brīnumvērts, un to mēs arī novēlam jaunajā sezonā Žalgirim, jo tur arī ik pa brīdim spēlējuši kāds no mūsējiem basketbolistiem, un... Punktu šoreiz basketbolam. Nu, es varētu... Ir jautājums, jā. Jā, jautājumi mums ir pa basketbolu. Varbūt viens arguments, kāpēc... Lenardam vajadzētu palikt Toronto, Mārtiņš Nungurs prasa. Nu, viens Lenards mums būs tāda rubrika... Seksīgā. Tur būs viens arguments, jā. Bet ja cilvēks ir nopirts māju Kalifornijā, ja, es nedomāju, ka... Tāpat vien. Jā, pa ļoti lielu naudu. Mēs jau kaut kādu gadus apakaļ runājām, ka Lebrons bija nopirts spēlēt Clevelandā. Tā kā viņš uz to māju atgriezīs un tā kā viņš tur spēlēs. Es neticu, ka viņš Toronto palīdz. Mārtiņš vēl prasa, ja, piemēram, kādas lielās zvaigznes, nu kā Irvings, piemēram, vai Durants pāriet uz Nets, Bruklins. Kas notiks ar Kurucu? Vai pastāv kur... iespēja, ka viņu varētu aizmanīt citu komandu? Vispār jau es teikšu tā, kad Nets vispār ir labāk. Nu, ja kādam interesē New Yorks tas tirgs, ja, tad Nets šobrīd ir nu, tāda foršāka organizācija nekā New York Knicks. Knicks ja. Tāpēc, ka tur Bardaks ir, tur tas Dolans ir, tur tie vispār nevar saprast, viss tās Porziņa gājieni, viss tas, ko viņi maina, un viņi 20 gadus tur, nu, sūds ir zataisīšu pilns. Jā. Bet neskāpēc viņš tāpat ir labākais tas frančais, bet, nu, teiksim, dārgākais. Bet ļoti interesanti vasara būs, uz kuriem tas Durants aizies. Es domāju, ka viņam tā, nu, kā runā viņam tur biznes un tā tālāk.
kaut kā neticās, ka viņš varētu aiziet uz to New York. Nu viens puses, nu viņš tā ir miskastē dzīvos ilgus gadus tur, ja. Nu tur tiešām tādā ziņā, nu basketbola ziņā miskastē, ja, ka tur to nesaka es to visi eksperti Amerikā, visi no, nu, noliek cik vien var viņš, ja. Tā kā, ja viņš aiziet uz turienu, nu es domāju, tādu lētu spēlētāju kā Kuruts uz maiņu vienmēr būs vajadzīgi. Tāpēc kad, nu, jo tu ņem dārgu spēlētāju, viņš ir lēts. Es domāju, ka tur tos 10 miljonieks sūtīs prom. Jā, bet viņš ir kvalitatīvs spēlētājs. Un es teikšu, ka Brooklyn iegūt tikai. Un es teikšu tā, ka New Yorkā, nu kā tu minēji, ir ne tikai miskastē tur spēlēšana, zinām, miskastē divas zielas ik pa brīdim. Jaši Kevičs, mēs nobeidzat basketbola tēmu, piešķiram tev. Ir jautājumi par basketbolu? Jā, basketbolu noliekam pie mīles. Kaut kā citi, ja? Super, ejam pie kaut kā cita, bet šis ir Žalgirim par sezonu un trenerim, plus trenerim. Prusa. Super. Lai izdodās. Nu ko, beidzot mēs varam runāt arī par pašu zvaigznēm, par mūsu pašu sasniegumiem. Un kas var būt bīstamāks? Kas var būt bīstamāks ģenerāli kā skaistums un spēks kopā? Jā, nu Lauriņa beidzot ir... Lauriņa Kauniec, otrā! Jā, Lauriņa beidzot Brinšķī. Ir nezinu, kuriens Nē, bet... Puķis plaukus, es tev pateikšu, Valdi, Valdi. Viņai nav vairāk divu uzvārdi, ja? Viņai tas viens ir uzvārdi. Tas ir smagi. Un tas... Nē, nu tu var vienkāršāk viņu saredzēt. Nē, labi. Bet meiteni kas? Viņa atgriezusies, ir septiņcīņā, pēc ilgāka laika, viņa ar traumu bija viss, un otrā vieta. Nē, bet jātiec godīgi, ja tu pasakot līdz viņas Instagram kontam, viņa visu laiku aktīvi bija sporta nometnēs, tad Tallinā, tad arī Portugālē. Es viņu nesen Portugālē. Uz ielas atik parunājos. Nu, redz, man jau patīk skaistas sievietes, es tāpēc sakoju arī viņam līdz. Tā kā viņi gatavojās citīgi. Un prieks par to, ka... Nākošais gads ir olimpiskais gads. Un normatīvi izpildīts, kas saprot. Nu, viņa ir otrā. Es teikšu tā, nu, pa medaļu viņi var pacīnīties. Ja veselība būs kārtībā, viņi pa medaļu var Tokijas olimpiādē pacīnīties. Valdi, tā kā mēs ļoti priecīgi. Sapcīt, viedlētikā, nu, nav pa ko tur sevišķi papriecāt. Kopumā visā viedlētikā, nu, nav mums šobrīd tāda panākuma, lai mēs priecētos. Un... Jā, vienlē tik diezgan lielā krīzē kopumā. Super, super. Laura, vēl caiz Matiem ārā mūsu. Laura, vēl kārā viņas. Vēl cārā, paldies tev. Dodamies tālāk sadaļā, kas saucās kaut kas cits. Interesants ir tāds tenisists Nadals. Malkārā. Nu, viņam sākās ar Roland Garros. Tas ir 11 tituli. Kā saka, zemīte. Sarkanā zemīte ir viņa. Malkārā. Jā. Nu, jā, tā ir viņa lauciņš. Viņš tur un nesen notika Romā. Pēdējais masters turnīrs, kurā viņš uzvarēja Džokoviču, pirms tam dabūja 34. to masters titulu. Katrā gadījumā, nu, ir viena lieta, ja, kad, nu labi, mēs šie unikālie spēlētāji kā Federer, Džokovič un Nadals, ja. Starp citu, es uzdot vienu jautājumu no mums par šiem trijiem zvaigznēm, ja, un jūs varēsiet rakstīt mūsu kontā. Tagad tieši. Un jautājums ir tāds. Kurš tenisists vienā turnīrs laikā ir uzvarējis visus trīs? Nadālu, Džokoviču un Federer. Kur tas notika un kurš tas tenisists? Lūdzu uz priekš balva, dosim no 1-1.lv. Nu, ko es nedošu? Tu dosi. Labi, labi, hūdīs. Nē, mēs tev noņemsim cepumu. Labi, skaidrs klausies. Tātad vēlreiz atēms vienā turnīra ietvaros trīs uzvarējis visus trīs. Jā. Džokovičs, Nadāla un Federer. Kurš tas ir rakstīts? Ir tikai viens tā. Ir tikai viens. Nu, bet apsveicam Nadāla 34. Nu, ja pieminam lielo tenisu, tad turpat kā tu komentēt mūsu gulbi. Vienā brīdī tu teici, ka viss iet uz augšu, tagad ir auto. Nē, nu, es nezinu. Lai zinātu, ka iet uz augšu, uz leju, jārunā viņi paši. Ja? Tu nevar vienkārši atnākt. Katrā gadījumā viņš tika uz diezgan spēcīgu džeku. Rūts, tas tomēr Norvēģi, viņš ir tāds kleja speciālists, viņš tur ar Nadālu akadēmiju sadarbojās, trenējās, tā kā, nu, viņam arī tika pirmā kārta, tad diezgan nopietns pretinieks, bet ko viņš darīs tālāk, nu, vai grūti, tomēr tagad ir iesprauktis, nu, tev baigā formā jābūt, lai tu tur, kā saka, konkurēt. Nu, bet tu teici, ka trūkst uguntiņa acīs. Jā, es, nu, a kas vēl? A kas vēl var trūkt, nu? Meistarība it kā jau nodzert nevar tik viegli, ja? Tā kā jautā, es zinu pēc sevim, ja? Nu, bet 30 gadi tie gadi, nu, kad ir baigi daudz jātrenējās. Jā,
kritiskais brīdis tas ir ikvienam. Ernest, pārdomā dzīvi, ja kas mēs tevi atbalstām, jebkurā brīdī. Tu viņi sāks mūsu meitenes, jā, nē, tā, jā. Es domāju, Sebas tev jau ir sākus, jā. Bliežā, jā. Jā, un, bet Ostapenko... Arī foršs pretinieks, bet, ne? Nē, nu, Ostapenko ir smaga, kā teikt, izloze notikusi. Azarenko, Azarenko, Lukašenko, viena no mīļa, nu, kā saka, tā... Favorītēm. Sportēm, jā. Jā. Viņiem ir divas, jā. Mēs tik mīļā kā Lukašenko, jo viņš šeit paprast. Un pēc tam nāk pirmā raketa Osaka. Jā, tā kā... Varbūt tas ir motivējoši. Nē, nē, nu, no vienas puses no Aļonas var visu sagaidīt. Visu, ko grib un visu, ko negrib. Viņi var sataisīt tādas brīnumas, kad... Jā. Galvenais viņai pašai tikt ar sevim. Jā, mēs novēlam, lai ir labie brīnumi, bet šo nāglu sadaļā kaut kas cits mēs piešķiram Laurai Ikaunietei. Sudraba nāgla. Jā, mēs sudraba to novēlam. Nāgla, nu, super, Lauriņ, super. Es tad lieliem burtiem raksta Laurai otrā vieta. Otrā vieta Ikauniece un vēl kārā Latvijas vieglu atlētiku. Dodamies sadaļā, kas saucās seksīgā. Neskatoties kārā ir plus 13. Oi, nu te būs, te mēs varēsim atlaist. Jā, es atgādinu, ka šo sadaļu lūdzu skatieties un klausieties tikai tie, kuri ir pilngadīgi, kuri ir 18 gadīgi, jo šoreiz būs daudz, kas tieši atbilst vārdam seksīgs un var izraisīt zināmas nu, iekšējās domstarpības un attieksmi pret pasauli. Nē, papriekš būs mierīgais, pret uz beigām. Jā, sāksim mierīgo Buffalo Bills. Tā ir, kas tā ir? Amerikāņu futbola komanda. Futbola komanda, kas beidzot ir sapratusi, ka pietrūkst vienu cilvēkam numurus, laižam lejā un atdodam, ja? Nē, vienkārši viņi neko nelaid, neko nelaid. Viņiem, tu zini, tas ir O.J. Simpsons. Tas ir tas, nu, tas, kas nogalināja savu jā, kam bija liela tiesa, jā. Viņa, jā. Kuram bija tiesa, kur attaisnoja, bet kur nu, pat filma ir seriāls uzņemts, kurā viss ir izstāstīts par detaļām, ka viņš to ir izdarījis, kā tas viss ir noticis. Un viņš jau bija ļoti labs amerikāņu futbolu. Viņš spēlētājs, jā. Jā, bet tagad pirmo reizi viņa numuru 32 varēs uzvilkt kāds cits futbolists. Tā ir tāprāt, tā ir laba ideja. Es nezinu, nu, tā ir tāda, nu, es teikšu, nu, par to varētu parunāt, ja. Tad kas ir noticis tajā skriet pa lauku vai viss, tad viņš vairāk nav, nu, ar viņu vairāk negrib rēķināties, tātad viņš jau bija kādreiz, nu, leģendas. Jā, viņš bija leģendas arī mēdz piemirst, kā jā, mēs bet, zinām. Jā, bet, nu, liek reiz mēs varam pieminēt viņu tagad jā. Šādu gājienu. Jā. Jā, mums bija jautājumi par Kavai Leonardu un tagad otrs faktors, kāpēc viņš varētu nu, palikt tur, kur viņš paliks Toronto, jā. Bet tas no seksīgā. Jā, tas ir, jā, te mēs ņemam parastā cilvēka dzīve. Tajā brīdī, kad mēs sastādījām šo programmu, bija viens restorāns, kurš bija gatavs pieteikt un visu mūžu garumā pasniegt viņam pa brīvēs, mūžu beigām. Šodien ja mēs parakstīs ar Toronto uz nākušo sezonu. Šodien... Pagaid, bet es tev jautājumu, tagad tā, ja tu būtu viņa vietā. Ja domāju, tev viens restorāns nodrošina uz visu mūžu tev restorānu, tu parakstīji? Ja man būtu tik maz naudas kā Leonardam, ka vajag noteikti parakstīt, jā. Ja viņš nē, man patīk šitie gājieni. Bet tagad, tu zini, ka tagad ir 70 cik? Apmēram 70 restorānu, kur rindā jau ir pietiekušies. Jā. Nu, jā. Tas ir labs, laba reklāma. Speciāli, tad viņš varēs 70 restorānu sēst pa brīvu? Nē, uzreiz viens. 70 restorānos, tu iedomājies? Nu, baigā pakaļ bet būs pēc uzdāk akciju un apsies. Bet nu Toronto grib tādu kā vai, viņš ir izvilcis to pilsētu. Nē, bet tur viņi spēlē finālā. Jā, Toronto ir smuka pilsēta, tu esi bijis? Jā, es neesmu bijis, jā. ok, nu tagad mēs dodamies tajā sadaļā, kur nepilngadīgi iet no tā. Jā, izlaidziet gaismu, jā. Jā, ja jūsu bērns cienījami vecāki prasa, es gribu spēlēt skvošu, vai jūs pats šo cilvēku bērnu uz to virzat, esiet piesardzīgi, jo pasaulē skvošu čempionu uzvarētājiem, ja vispār turnīru uzvarētājiem, piešķir diezgan dīvainas dāvanas. Jā. Nu, tas, ko jūs redzat, tas ir tieši tas, ko var izlasīt. Jāteic, ka arī, kad hokeja klubs Dinamo spēlē, arī tur Dureks ir nu, uz ledus, bet tur tos faulus nepasniedz. Jā, jā nē, bet tad vibrator, jā? Vibrator uzvarētājai. Interesanti, kādas izmēras viņam to? Viņi pirms tam neic aptauju. Tā, ka ņem doping analīzi, arī pajāt, kas tā patīk. 2-3 plus vai mīnus 2-3. Jā, nu, jautājumi ir daudz, bet es saprotu, ka, bet, tos, ka kaut kādas tur bija, vispār šitas viss ir izsaucis cilvēkos kaut kādi tur sākuši sūdzēties. Bet zin, par ko vēl sūdzējās? Kā var vispār tā ir, kā ģenerāli, var atļauties? Jā. Zin, par ko vēl sūdzējās? Nu? Kad, nu, iedev to vibratora baterijām, bet baterijas jāpērk pašam. Kronu, ko nevar dabūt tagad. Tas nav joks, tā ir patiesība, tāpēc vedot jaunatni vai paši braucot uz kādu Spānijā, tas notiekošo skvošu turnīru, esiet piesardzīgi un sakiet man pašam savs, jo gadījumā nav. Ja? Okay.
Nu, nevar jau tikt prom no tās seksīgās tēmas. Mēs ejam dziļāk mežā, kur vairāk malkas. Slavenais Kirgios, mūsu tenisis, kurš iepriekšējā mūsu serijā mēs mētājā krēslus un kaut ko ilgi lamāja, apgalvo, ka, ja jums likās, ka porno var glābt vai apvienot porno filmus vai savest pāris kopā. Vai Nē, kad ir viņas kaitīgas ģimenēm. Jā, bet precētām ģimenēm. Jā, es saku, es dzirdēju statistiku lietas pretējo, ka nav pakoju. Nē, bet kāpēc viņš to ir pateicis? Kāpēc viņš to ir pateicis? Nu, es tev prasu. Es nezinu, kāpēc, ka nav sieva. Tātad viņa apgalvojums tā, ka porno filmas ir kaitīgas ģimenēm. Tātad Davai pafilozofēsim varbūt bišķi. Jā, ko tas varētu darīt? Jā. Tas varētu tā kā, nu, varētu radīt gresedību, ka, nu, kad sieva vairāk skatās nekā viņš. Nu, kad, tās, kad tur tās ir labāks par sievu, ja? Nu, sievai... Vai arī Džeki ir labāk? Džeki ir labāk nekā viņš pats, ja? Jā, nu tur labāk strādā vai... varbūt tā akadēžmēs izmēriem. Nē, varbūt vajag dārgais abonements. Nekam vajagais rēķins, zin kā. Ģimene viens skatās. Labi, šitas nē. Bija labs. Bet viņš to ir pateicis. Tas jā. Ir viņa citāts. Okay. Domājiet paši, kāpēc gan tā varētu būt. Nu, spārnoti teicieni, ko lai saku. Jā, nu mēs tikai komentējam šo cilvēku vispār. Jā, un atgādinam, ka šis ir iknedēļas humoristiskais sporta apskats. Tas nav saistīts, nekas te nopietnis nav. Jā, nē, nu te viss nopietnis, bet jūs šīs ziņas nekad nedzirdēsiet nacionālajos kanālos un dažādos citos ziņās. Mēs esam vienīgais Latvijā. Nē, es esam vienīgi. Varētu viņam iedot par šo citātu naglu. Jā, kam tu dos? Es pa vibratoru? Nē, es iedošu, jā. Es iedošu tiem Spānijas skvoša čempionātam, bet tas ir oriģināli. Iedomājies? Vārts iedzīs, jā. Nē, divas dos, es par to, ka tas tomēr ir, nu, tam ir bijis kaut kāda motivācija pirms tam. Skvošs un vibro. Ir kādi jautājumi? Jā. Nu, vispirms gan atbildes uz uzdoto jautājumu jā. Par to, kurš uzvarēs visu lielo trīnieku. Nadāls bija, Džokovičs un Federers. Nu, Andris mums te neskapēc ir teicis, ka Nadāls ir apspēlējis gan sevi, gan Džokovičs. Skaidrs. Tālāk Mārtiņš Nungurs un... Agnis Zelītis, abi divi, Mārtiņš pirmais, saka Endijs Marejs. Nē, nav. Aha, nu tad ir vēl iespēja iesūtīt mums atbildes vēl jā, pāris minūtes. Jā, tad mēs gaidām atbildes, kurā gadā un kurš tenisists ir apspēlējis vienu turnīru laikā visus trīs tenisists. Labi, gadu nevajag, vismaz pietiks uz spēlētāju. Nu labi, un tagad tās jautājumi par tēmām, kuras šodien tika pārunātas. Izņemot pēdējās divas uzstāt. Kas? Nu, pagaidi, skatītājs sarosīsies tūlīt. Mārtiņš Nungurs prasa, kas pietrūks Kanādas NHL klubiem, lai uzvarētu Stanley Cup, lai vispār tiktu finālā? Pēdējo reizi, kad kāda no Kanādas klubiem ieguva pacēla virs galām, bija 95. Gads Edmontona. Jā, interesanti ir tas, ka šogad regulārā čempionātā ļoti labi spēlēja Toronto, Calgary. Ļoti labi. Winnipeg, ja. Kur viņi ir? Nē, pagaidi. Bet jautājums tas, ka viņam līdz Stanley Kausam ir ļoti tālu, ja. Un šobrīd, nu, vispār Toronto jau jūk prātā. Tas ir vispār viens no vecākajiem un paša ažiotāžākajiem komandiem. Jā. Tā kā, nu, es domāju, ka viņi ir ļoti tuvu, starp citu. Viņi ļoti tuvu tam, lai izcīnīt, jo komandas paliek vien labāks, stiprāks. Nu, tas ir forši teikt NHL, ka tur tomēr tās komandas pēc naudām izlīdzinās un nu, tiešām jā, un sāks spēlēt spēlētā. Jā, un es domāju, ka tuvākā laikā kaut kas notiks. Forši. Ok, par nākamā gada pasaules čempionātu, nezinu, vīri, vai jūs jau esat ielikuši atmiņās failos nākamā gada grupas. Nu, lūdzu. Bet Morits Roberts Mūrnieks prasa, kā jums šķiet, vai nākamajā gadā mūsu grupa ir vieglāk nekā šogad. Oi, mēs jau runājam kas mums tur Kazaki, ja? Es teikšu tā, ka nu, tās komandas ir vienādas. Kas atbrauks uz to čempionātu? Mēs nezinām. Nu, vai būs, varbūt pēc šitās sagrāvas krieviem NHL un nu, sāks domāt, ka jāsāk sūtīt tāds, komandas. Kas grib spēlēt. Nevis tā. Tā kā te būs ļoti interesanti. Es tādā gadījumā Latvijā vairāk izlozi nav svarīgi. Mums tāpat viņas visi jāvinē. Okay. Jā. Tas priecē, ka starp citu mēs vairs nevaram rēķināt. Jā, mums nav ko rēķināt. Jā, mums jāspēlē. Roberts Visockis savukārt prasa, kas notiek ar Bagatski? Nauda vai izaicinājums, jūsuprāt? Nu, bezdarbs. Labi. Ja es būtu abas general managers, teiktu money, always shiny, in the enrichment. Okay, vēl viens interesants jautājums par hokeju. Vai piekrītat viedoklim, Mārtiņš prasa, ka pasaules čempionāta hokeja elitē
būtu jāpāriet uz 12 komandām, ko lielās hokeja valsts vien vēlas. Nu, man nesen bija pie manas studijās Andis Ozoliņš. Un mēs tur pārunājam un šādi jautājumi es uzdevu. Viņš teica, tās četras komandas ir liekas. Tai 9-1, 9-0, viņš teica, nu 12 komandas ir maksimālais, kas varētu būt. Tāpēc, ka tas grauja to hokeju kopumā interesi pa spēli, jo mēs redzam to, ka tās četras komandas tik pieliktas klāt tikai tāpēc, nu, lai būtu lielāka tā, nu, lai nebūtu tā. Bet kas ir ļoti interesanti, es domāju, ka zobās Fāzels drīzies pametīs prom, iespējams, kaut kāds reformas sāksies. Es nezinu, akar viņš tik citīgi smaidīja tur tajā apbalvošanas ceremonijā, viņš jūtās labi. Nu, bet viņš ies prom, paldies Dievam. Bruni, varbūt tu var palīdzēt Elgaram Kuģļam, kurš prasa. Vai Girgensons tiks pie līguma ar Buffalo vai ar kādu citu komandu? Tev droši vien ir visādas slepenā informācija. Šis jautājums ir ļoti pareizs šajā laikā, bet es domāju, ka nu, nākamā Girgensonam būs ļoti grūti, nu, grūti būs uzliekt līgumu. Jā, kāpēc? Es jūtu. Tu jūti, tev ir numeroloģiskais atsūtīja numeroloģiskos cipars? Man liekas, ka šī ir tāda nu, ļoti izšķirošs mirklis Girgensonam. Nu, es pateikšu, ka viņš vairs nav pirmkārt jauns. Zin, viņš spēlēs vienā klubā, visi zina viņu no viena kluba, ja? Un viens klubs arī viņu slēdz, bet tagad, ja viņi nenoslēgs Buffalo, ja? Tas nozīmē, ka kaut kas nav un cita komanda baidīsies viņu. Jo, ņems vērā, ka statistikā nebija spožākā. Nu, viņam nekad nav, viņš ir cīnītājs. Viņš ir cīnītājs, vai viņš būs vajadzīgs citām komandām? Vai melnā darītājs ir vajadzīgs. Jā. Mēs, protams, novēlam, lai izdodās, bet es domāju, ka viegli nebūs, bet mēs gaidām labas ziņas. Mums palēnām, ja skatītāji vēl grib kaut ko rakstīt, tad nu baigi ātri, jo mēs jau esam iegājuši 41. Jo, tad ir viss, tad vairs neviens. Labi, ļoti ātri, vai zina tādu lietuviešu paldētāju mēlutību? Zinam. Jā, olimpiskā čempiona. Mēs visi zinām. Viņa paziņojas par karjeras beigām. Jā, kāpēc? Esat bijusi depresija un daudz dopings lietot un tā tālāk. Kāds jūs viedoklis par to, un vai latvieši varētu kaut ko no šīs lietuviešu sportistas nelaimes mācīties? Nekā, nu, nelaime ir tāda, ka baigi ātri sāk iegāja zvaigzne tādā spožumā. Nu, jā. Cik jau bija gadi? 16, man liekas. Kad viņi uzvarēja, jā. Un olimpiādē vinnē nejauši, un smadzenes sagriezās. Un visu laiku. Es saprotu, ir tā lieta, ka mēs neviens nezinām, kas mums notiek, ja mums 16 gados iedod, piemēram, miljonu. Jā. Jā, un vienkārši galva sagriežas, un tu aizēji pa kaut. Viņai tas pats, tā slava viņu sabojāja. Nu, es nezinu to vēsturi, tik labi viņa. Cik gados tev pirmo reizi sagriezās galva? Nu, es kļuvu pa Eiropas labāko 23, un man jau arī nebija viegli. Ko viņš tur muld? Okay. Es zinu, kad Valteram sagriezās galva, kad viņš karuseļos pirmo reizi tik nu, vecī, tad Mežu parkā. Man vienmēr griežās. Nu, ko, labi, atgriežamies pie tā jautājuma. Tātad, kurš tenisis vienu turnīru ietvaros ir vinnējis top trīnieku? Jā. Tātad pirmās atbildes nebija pareizi, Sandijs Marijas es nav. Nu, ko Džeki mēģina vēlreiz? Roberts Visockis saka Martins Čiličs? Nav. Labi. Mārtiņš Nungurs raksta Nishikori? Nē. Tamaguči arī nav. Andrs Daugavanaks pateica, kādās grupā mēs spēlējam, bet tas nekas. Tur jau mēs noskaidrojam, mums nav svarīgi pretinieki, mums svarīgi paši savu spēli. Nu, klau, Linards Cvetkovs arī raksta Mārtiņš Čiličs? Nē. Un tad Mārtiņš Nungurs raksta, cerams, ka ar Ostapenko to nebūs. Ā, viņš droši vien par to sakāpšanu galvā. Nu jā, nu, acīm redzot. Tad mēs atliekam uz nākšo pārēdi. Jums ir vesela nedēļa laika rakties internetā. Man tas nebija viegli. Tad jums būs vēl grūtāk. Ok, jautājums paliek. Neteikšu tagad atbildi. Neteikšu. Nu, kādam ir jānopelna tas? Tas, nu, tad beidzam. Hūdīs. Nu, labi, metam pie malas pietiek gaidam 1. jūniju, kad mēs noskatīsimies, nu, ko tad skatīsimies Čempionu līgu. Nu, nākošu nedēļu, kas ir ļoti interesants. Čempionu līga, Eiropas līga. Jā. Tas ir Kanādas Angļu... Fināli. Angļu trakie fināli būs. Jā. Skatīsimies. Jā, par futbolu. Tālāk, nu, vēl jau viss šis tas ir. Pagad, nu, vēl pēdējā sekundē Agnes Zelītis uzrakstīja Varvinka? Nē. Nu, tad tādēļ nedēļ. Paldies, ģenerāli, tiekamies, jo nākamā nedēļa solās būt strāga. Ļoti interesanti, jā. Sāksies NHL fināls, sāksies NBA fināls. Būs pa ko arī, tur varbūt būs kaut kāds backgrounds interesants. Būs. Jā. Es čuņi ko ka būšu. Nalbandian?
Pareizi atbild, bet, bet tikai kad vēl jāuzraksta. Nu, labi, tagad jau vieglāk būs. To tu neteici, tev tu prasīji es... tikai kurš. Labi, jā. Kurš atbildēs? Tā, nu, klasis. Okay. Maksims Solankins atbildē. Tātad šis cilvēks dabūs, un es pateikšu, kad tas notiek. 2008. vai 9. Gads, Madrid 1000, vinnēja visi trīs spēlētājs. Tātad Valdimar vēl jāpagūglē. Nu, tas 8. Tas man bija. Nu, šis svešvārds kāds bija? Nalbandian. Jā, tas ir Argentīns. Nu, super! Un Maksim Solankins. Maksim, mēs ar tevi, tā teikt, connecting, ja? Hūdīs tavs, tu nestāgā vairs pliks, augsts ar nebūs. Super! Nātam mier, man muti savs pēc šitiem visām Eiropas parlamentu vēlēšanām. Paldies, Bruni! Paldies! Tos es nedzer vairāk. Un lūdzu, nepēc vibrators. Es tas košu nespēlēju.